Re! Viss ēters ir te! Šodien spēkā stājušies ierobežojumi Krievijas pilsoņiem ieceļot Baltijas valstīs ar nebūtiskiem mērķiem, piemēram, tūrismu nolūkos. Lēmums pieņemts koordinēti, sadarbojoties Latvijai, Lietuvai un Igaunijai. Pirmajā dienā kopš ierobežojuma ieviešanas Krievijas pilsoņu centienu iekļūt Latvijā nav bijis daudz. Līdz 2015. robežu centies šķērsot tikai viens cilvēks. Grebņevas robežpunktā persona saņēmusi atteikumu. Nu, es saprotu, ka tomēr informācija līdz Krievijas piederīgiem ir aizgājuši, ka no 19. Datuma būs liegts, līdz ar to nu, patreiz redzam, ka tā aktivitāte ir maza. Pujāts norāda nevar izslēgt, ka tuvākajās dienās Krievijas pilsoņa aktivitāte cenšoties šķērsot robežu varētu pieaugt, tomēr jāņem vērā arī tas, ka aktīvā tūrisma sezona ir beigusies. Pēc valsts robežas sardzēja pieejamās informācijas, Igaunijā līdz intervijas veikšanas brīdim nebija ticis reģistrēts neviens nelikumīgs mēģinājums šķērsot robežu, tikmēr Lietuvā tāda bijis 11. Un tas varētu būt saistīts ar faktu, ka Krievijas pilsoņi, kas uzturējās Baltkrievijā, nebija saņēmuši informāciju par jauno kārtību. Pašlaik Krievijas pilsoņi Eiropas Savienības robežu no savas valsts var šķērsot tikai Somijā. Arī Polija savu robežu šīs valsts piedrīgajiem jau slēgusi.